Gribējāt Lembergu? Dabūjāt Lembergu, kas maies, drīz ar oligarhu rokām pieņemsam arī Stambuls konvenciju. Un neviens neprotestēs, jo tā taču ir Stambuls konvencija. Bet mēs arī dabūjām Lembergu. Lūk, ko viņš pateica par šīm kaislībām, kas tagad pavada gan viņa partija, gan viņa paša, gan valdības veidošana. Es esmu kļuvis pēdējās divas nedēļas laikā par centrālo figūru. Un apvienotais saraks viņu izvirzīja, jā, taisnība, kā absolūto sarkano līniju. Lai citas nebūtu dīvaini, apvienotā sarakstā ir Kučinskis, ka ilgus gadus mēs esam kopā darbojušies politikā un Tavars un visa zaļā partija, jā, un Liepājas partija Sesku priešgalā. Un tagad pēkšņi vēl pirms gada mēs tā teikt tusējām un tagad viņi es vairāk tam nederu. Nu jā, tagad tusēs ar citiem, bet kopumā būs tuss ar Eviku Siliņu. Evika Siliņas ministra kabinets tiek likts kopā, protams, tur vēl būs izmaiņas, bet mēs izskrenām cauri dažiem pieturs punktiem, dažiem stopkadriņiem. Un sākam mēs, protams, ar potenciālo saimes spīkeru. Izskatās, ka Viktors Valainis no Zējas ļoti grib. Nu, tikpat daudz, cik kādreiz gribēja Smiltēns. Smiltēns vairs nebūs, bet Valainis ļoti tur grib, lai gan tur foršāk izskatītos kūtris. Arī no ZZS, nu beigalā, nu cieniems vīrs, cieniems politiķis, bet nē, nu ja Viktors ir partijas līderis, viņš tur grib, viņš arī nosaka, kurš cilās āmuriņu. Ejam tālāk. Kaspars Briškens, tas saistās ar satiksmes ministriju. Viņš varētu būt satiksmes ministrs. Viņš tur ir bijis tajā ministrijā agrāk, darbojies apā ar Baltiku, dabūjis pa muti, nu, tur viņa atslēdz, pieslēdz. Var sakot, ir izgaršojis tās aprindas, nu jauki, jautri, progresīvie bīd viņu. Un laikam pareizi dara. Nākamais mums ir ekonomikas ministrija. Ekonomikas ministrija, jaunā vienotība grib ne tikai finanses, bet arī ekonomikas ministrija, Jānis Patmalnieks. Viņš tur ilgi ir arī sēdējis fonā un aizklusies. Un skaidrīt, Ābram, protams, būtu grēzna no progresīviem, bet nu, ej no sarunā ar jauno vienotību. Ejam tālāk. Mums ir Andris Sprūds. Kaut kur jāliek. Gudrs cilvēks. Aizsardzības ministrija progresīvajiem. It kā viens, bet, kā saka Andris Sprūds, aizsardzība tas nozīmē, mēs spēlējam arī pret Krieviju. Aizsardzība, tā ir drošība. Un tagad Sprūds arī par sevi daudz ko uzzina. Viņš pietojas tai līnijai, kas saucās, vai tik tu nesi Krievu spieks? Ja, bet, nu, pats vainīgs griba tādā ministrijā ministrēt, nu, tad dabū visu. Ejam tālāk. Tālāk mums ir valdības veidošanas kontekstā zemkopības ministrija un Armandam Krauzem, kā bitniekam piestāvtas, uzreiz sakam, ejam tālāk, gan jau viņš tur arī paliks. Edgars Lapsvīrs. Atceramies no savulaik maskas. Maskas. Visiem maskas. Tas ir viņš, kas atbildēja par maskām. Tas ir viņš, kas ieved maskas Latvijā. Par to viņš atšķirībā no Viņķeles saņēma atzinības krustus. Nu, tā kā, nu, paldies viņam teica, ja. Viņķelai tiesvedība. Viņš tur pat bija, viņam atzinība, bet vai viņš veselības ministrija varēs pavilkt? Nu, gan jau varēs, ja jau mums visiem maskas saveda. Nelika viņš valkāt, viņš šaveda tos apjoms. Ejam tālāk. Oi, Rihards Kazlovs, iekšlietu ministrija. Viņš tur ir bijis 7 gadus, nu, pirms tam ar dažām starpiņām, bet viņš tur ir bijis. Tas ir viņš, kas neko nav izdarījis saistībā ar robežbūvu. Ja gribam būt patiesi, tieši, ironiski, bezkaunīgi, tas ir Rihards Kazlovs, kurš neko neizdarīja kā iekšlietu ministrs tad, kad vajadzēja sarūpēt robežbūvas stāstu. Nu, un tagad robežbūva turpinās. Jaunā vienotība grib viņu atkal tur redzēt. Vai ir ticamības momenta? Nav vienkārši tāpēc, ka ticamība ir tāda, ka droši vien tas pats vēzītis un kulīt arī tā pati. No iekšlietu ministrs ejam tālāk. Nu, mums ir brīvais aģents. Ulds Auguls no ZZS, viņš var būt gan labklājībā, gan varam, gan iekšlietas, gan zemkopības. Redzēs, kur viņu noliks. Bet brīvais aģents, viņš ir klasisks un varbūt ne akal, jau teikšu, ne ironiskā nozīmē, bet tādā nozīmē, ka, nu, menedžers, politiskais menedžers. Uldim ir spēks. Ejam tālāk. Spēlējošie kapteiņi pie Valainiņa jau mazliet pakavējos sākumā, spīkera kontekstā, bet atšķirībā no jaunās vienotības, lūk, tie divi koalīcijas partneri, progresīvie un ZZS, lūk, no šiem diviem cilvēkiem ļoti daudz, kas ir atkarīgs. Antoniņa Nāšēva starp citu vienbrīd pateikus, varbūt es varētu arī būt kultūras ministri, varbūt. Varbūt kāda cita ministra, bet viņa maisa ūdeni. Nu, un Viktors, nu, pats par sevi. Viņš arī ir liels maisītājs. Un vēl viens tas. Un te ir jaunā vienotība. Tas būs gadījums, kas pavadīs aizkulisēs
visu kalendāro gadu, pat sākot no šī brīža. Eiro komisāra likme. Valdis Dambrovskis, Krišjāns Kariņš. Iekšējā klape, tur būs bezkaunība, tur būs intrigas, tur būs viss. Ja jūs kādreiz atceraties, kas bija Solīta Āboldiņa pareizi, tad ar 10, tur viss tas būs. Nu, ne kā jau viss tas, bet arī gaili un būs jautri.